It's my second year consecutive, and I feel proud to be here with all these great players. And I would like to thank everyone who voted for me. It's nice having you here. Būtu man teikt šodien šajā Sibeles Geizelsē, saka paldies tiem, kas par viņu balsoja, un viņam ir liels gods būt ar tādām zvaigznēm, bet kā pats nebūt tāds. Man ir mums reāls vidēlīnī bez viņa, nu, nav vienomā šobrīd. Nu, tad savu kaut pašbildi vai vienalši kā jau pašbildi. Pašbildi, nu kā vēl varētu nosaukt. Tā kā skatās to veco multeni, nu pagaidī, ja? Izrādās vilks jau, kādi jau izdomājas to selfie.